Re, viss ēters ir te! Satraukumu par vecumnieku Jaunā ezera izsušanu iedzīvotāji pauda jau jūlijā, taču šo mēnešu laikā situācija ir pasliktinājusies. Tagad ezers pilnīgajā izžuvis, bet remontdarbi saplīsušajai caurulai, kuras dēļ ezerā nevarēja ievadīt papildu ūdeni, nav pat iesākti. Šis ir vecumnieku Jaunais ezers, kas pagājušajā vasarā vēl bija peldvieta un iecienīta makšķerēšanas vieta. Šogad tam nav pienācis klāt ūdens no vecā ezera saplīsušas caurules dēļ, tādēļ ezers ir pilnībā izžuvis, bet solītie remontdarbi joprojām nav notikuši. Ezers ir mākslīgi uzpludināts un bez papildus ūdens saņemšanas no vecā ezera nav spējīgs eksistēt. Uz samilzu šo problēmu iedzīvotāji dūmniekiem norādīja jūlijā organizētajā piketā. Tomēr vasaras solījumi tā arī nav piepildījušies. Tagad RTV uzrunātie iedzīvotāji vairs īsti pat necer, ka situācija varētu uzlaboties. Solīja un joprojām sola. Jūs ticat, ka vēl šogad saremontēs? Nē, šogad diez vai, ūdens nav, un tā ezers pārvēršas par purvu. Tā arī būs purvas, lasīsim dzērvenes. Balota bujuma kļukusi brāci. Bauskas novada domē skaidro, ka nesot jau tā, ka nekas nav ticis darīts. Pirmais iepirkuma konkurss izsludināts jau vasarā, uz to gan neviens pretendents nesot pieteicies. Tam sekojas nākamais konkurss, kurā pieteikušies trīs pretendenti. Tomēr rezultāts izpalicis, jo vienīgais pretendents, kas atbildas kritērijiem, piedāvājas pārāk augstu summu. Būvnieki piedāvājuši darbus veikt par 100 līdz 200 tūkstošiem eiro. Turklāt esot atklājies, ka bojāts arī slūžas un jādemontē virs ezera esošā laipa. Ezeras finansējums, kas mums bija atstāts attiecīgi kaut kādiem projektiem, viss aizgāja sadārdzinājumiem. Un loģiski, ka šis ir ļoti neparedzēts darbs. Neteiksim, ka viņš ir pārāk, teiksim, dārgs, ja, bet jebkurā gadījumā šāds finansējums nebija paredzēts. Pirmdien, 17. oktobrī, noslēdzies jau trešais iepirkuma konkurss. Sižeta veidošanas laikā tā rezultāti gan vēl nebija zināmi, tomēr domē soli, ka, ja būs rezultāts, ezeru atjaunos jau šoruden. Nu, tātad pašlaik tātad, ir iesniegts pieprasījums attiecīgi varamā, kur tika apsolīts, ka tiks lemts novembra sākumā. Ja nē, tad meklēsim pašu savu finansējumu. Kā RTV norāda dabas aizsardzības pārvaldē, neraugoties uz tā bēdīgo skatu, to atkal uzpludinot esot iespējams ezerā atgūt arī zivis un citu dzīvo radību. Vien tas atkal nozīmē papildus darbus, jāizrok dūņas un ezers jāpadziļina. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.